Ir tāds teiciens par to, ka kāpēc darīt kādas lietas vienkārši un parasti, ja viņas var izdarīt sarežģīti, bet ļoti, ļoti skaisti. Klasisks stāsts, ja tu ar kādu par to parunāt, tad tas, ko tu dzirdēsi, ir come on, tas tirgus ir pārpildīts, ir pilns ar fotogrāfiem, katra jaunā māmiņa ir fotogrāfs, un ko tu tur darīsi, un tur nekā nav. Bet iekšējā sajūta vien vai vilkme, bet varbūt precīzāk, bija par to fotogrāfiju, un ļoti arī precīzi par to, ka tās gribās fotogrāfēt tieši sievietes. Kas sievietes ir tās, kas nav vīrieši? Viss. Darbs ar sievieti, kā tu vari ieraudzīt to cilvēku un vai tu vari paskatīties mazliet dziļāk, kas tur iekšā dzīvo, ne tikai to ārējo fasādi un varbūt izvilkt ārā tās iekšējās lietas un pēc tam parādīt atpakaļ. Yeah. Ir tāds appusējs sadzīšanas process. Tad, kad tev fotografē kāds cits, pats labākais ceļš būtu izvēlēties to cilvēku, kurš ir spējīgs uz tevi skatīties ar skaistām mīlestības pilnām acīm. Bet tad, kad to daram pašas, tad šī atbildība jau ir mūsu, un mums pašām ir uz sevi jāskatās ar mīlestības un pieņemšanas pilnu skatienu. Kā izcelt tās lietas, kas mums sevi visvairāk patīk, kā noslēpt to, ko varbūt negribās izcelt un parādīt, zināt, kā strādāt ar savu ķermeni, lai rezultāts būtu pēc iespējas fēnāks. Es esmu fotogrāfa Liana Brūver, un šī ir mana meistarklase.